sveicināti! Reizēm dabā piedzīvojumu ir gana, un tie pat speciāli nav jāmeklē. Taču dabas pētniekam Jurim Smaļinskim nācās saskarties ar visai pārsteidzošiem piedzīvojumiem reālajā dzīvē pēc tam, kad dēls Pauls bija beidzis pamatskolu. Sveiks! Vakar! Un tu arī esi lektors Vidzemes augstskolā, tā kā es domāju, tev mācību process nav svešs un izglītības sistēma kā tāda. Kas īsti notika? Tā tad izskaidro to, kāpēc sociālajos tīklos parādījās tev tāds, nu var teikt, palīgā sauciens. Jā, nu sociālos mēdījos es palīgā bieži nesauc, varbūt tas pat tieši bija pirmais gadījums 11 gados, un tas bija savu veidu ar izmisums, bet nu, laikam raidījums būtu par īsu, es tagad sāku stāstīt no sākuma līdz pat finālam, bet tas, par ko tiešām bija izmisums sākotnēji, ka nu, it kā puika ir beidzis pamatskolu, gribētu iesāties vidusskolā, ir daudzās vietās iesniegti papīri, pie tam tieši papīri, ja, mēs dzīvojam papīru laikmetā, nevis digitālajā. Nāk no vienas skolas, no otras, ka nav pieņemts un tam līdzīgi. Un tajā pašā laikā ir man daži vecāki, kas saka nomierinies, pagaidi, nogaidi, viss būs kārtībā, viss atrisināsies, bet nē, nu it kā neatrisinās. Nu, cik tad ilgi pie tā loga sēdēs un gaidīs, ka kāds zvanīs. Ja? Nu, un tad sākam paši veikt tādu proaktīvu darbību, interesēties un kas notiek. Un arī šis ieraksts sociālā mēdijā. Nu, patiesībā tas, ja mēs tā neakadēmiski sakam cepiens, ja? Par, tas ar citu bija tieši pirms diviem mēnešiem pilnmēnesī kā šobrīd. Droši vien bija ne tikai par to konkrēto situāciju, par to neskaidrību, šo te procesu, kā tā iestāšanās notiek, par informāciju, viss, kas saistīt par dažādiem termiņiem, kad skolās ir jāsniedz dokumenti, arī par šo te dokumentu sniegšanu, jo nu, mums taču ir E-klase, nu, kāpēc man vēl ir uz daudzām vietām vai viņam kā patsmitniekam jānes tas atestāts papīra formātā. Ja. Šī ir E-klase, kur ieķeksē trīs skolas, kurās tu gribētu mācīties kaut kur savā apkaimē tuvākajā, ja nu nosacīti tuvākajā. Nu, gaida rezultāts, kad viena no tām skolām tev atbildēs. Ja. Bet vēl jau ir virkne citu papīru, tur ir izziņas no ārsta. Ja, un man tā negribās ģimenes ārstu noslogot ar tādām lietām un ar U26 un citām formām, kas ir jāsniedz. Un pēc tam izrādās, kad vienā no tām skolām ir iesniegts, kad zvana viena sveša numurs un viena mamma mums atzvana, ka viņai nejauši mūsu U26 forma ir pieķērusies pie viņas dokumentiem. Ja. Viņa ir aizgājusi. Viņa ir aizgājusi. Mājās un tātad un mana dēla. Papīrs nemaz nav. Tieši varbūt tā. Viņam atsaka iespēju mācīties skolā, jo pastāst, kā jo viņš papīra. Nav iedevis to paldies tai mammai, kas pazvanīja. Mēs, protams, pa galvu, pa kaklu labi, ka man bija kopijas. Ja. Mēs atkal skrienam uz to skolu. Un skolas vestibilā tas bija vēl viens ieraksts, ko es arī rakstīju. Nu kas, mēs taču dzīvojam digitālajā laikmetā, nu, vēl nosacīt nu, pēc Covid laiks, kad visi nu, to attālināto ir iemācījušies un digitalizējušies. Ja. Nu, kādā vēl skolas vestibilā ir jāiet papīri iesniegt? Ja. Nu, tas izklausās tā kā nu, manā bērnībā vai manā jaunībā skolas vestibilas. Ja. Un tad tur vēl pieāķējās tie dokumenti, kas faktiski, nu atkal, ja mēs skatāmies no tādas likumdošanas viedokļa, ir datu aizsardzība, ja, ko mēs tik ļoti sargājam, ja, kas notiek tajā vestibilā. Jā. Tiešām jautājums, vai visi tie papīri, kas tiek prasīti, vai tiešām viņi ir vajadzīgi. Mēs jau sniedzam arī ne tikai vidusskolās, mēs arī apskatījāmies, piemēram, tehnikumus, kuros mēs varētu iet un tur, piemēram, bija atkal prasības, kad fotogrāfijai jābūt. Pie tam mēs runājam par pretendentu, ja. Tad, kāpēc kurš nav pat uzņēmts? Kurš pat nav uzņēmts? Nav vispār paskatīts, vai viņu vajadzēs, vai šo cilvēku mēs izskatām kā kandidatūru atlasaut uz otro kārtu. Ja? Tad mēs smējamies, nu, tad mēs iesim tagad uz fotosalonu, ja, tagad iesim taisīt bildes, ja, un tad sūtīsim tās bildes. Nu, tas nav skaistuma konkurss, kur mēs skatāmies, nu, šito ņemsim, šito neņemsim, ja, pēc kaut kādiem kritējiem, prieš kam pretendentam ir jābūt. Labi, ja tu iestājies, tad ok, to bildīt nosūt. Katrā skolā ir sava kārtība, katrā ir savi dokumenti, ja, vienos ir tādi, otrās tādi. Nu, principā, jo tas
ieraksts bija par sistēmu kopumā, nevis par konkrēto gadījumu. Jā. Tieši tā, par sistēmu kopumā, kuras visas šīs nepriekšrocības tu izbaudīji pilnā mērā uz pilnu klapi tajā laikā. Nu, par to varētu sarakstīt grāmatu, un tas, kas man ir ļoti žēl, kad es tiešām nedokumentēju, bet nu, man ir otrs bērns, man ir iespēja tagad jau protokolēt katru rīcību, jo daudz, kas jau tajā stresā ir arī aizmirsies, bet tas, kas bija tiešām ārkārtīgi sirsnīgi un ko es nekad nebiju sastapies, agrāk man ļoti daudz cilvēki, nu, pārsvarā tas bija mammas, nu, daži tēti arī rakstīja vēstules un privātas vēstules, un, protams, es šīs vēstules nekad nepubliskošu, jo tās bija privātas. Un viņi saka, kā mēs tevi saprotam, mēs tieši tam pašam gājam cauri šogad, pagājušo gadu, pirms diviem gadiem ar pirmo bērnu, ar otro bērnu, mēs klusējam, mēs neko neteicam, jo mums vēl bērni mācās skolā, ja mēs baidamies to runāt, es saku, nu, varbūt, kad mēģinām arī publisko, nē, mēs to nerunāsim, jo mēs baidamies, mums bērni skolā mācās. Kāpēc tu vairs nebaidies, jo tavai noraitā, tad vēl tas viss stāv priekšā un teiks, nu, nē, mēs šito meiteni vidusskolā neņemam, pasties tās. Jā, tieši tā. Tās skandālists. Jā. Bet, nu, kādam ir tas jārunā, nu, ja nes, tad kas, un, nu, cik mēs varam burkšķēt zem deguna, ka mums kaut kas nepatīk, kad ir daudz lietas, kurām mēs nepiekrītam, bet tajā pašā laikā publiski pausi mēs baidamies šīs lietas. Ja? Nu, katram savu saprotam iemeslu dēļ. Bet tavs dēls, patiesības sakot, ar ko tad bija izpelnījies šādu, nu var teikt, neuzmanību no skolu puses? Kāpēc viņš vairs nebija vajadzīgs? Kāpēc viņš nevarēja, ja viņš vēlējās turpināt savā vidusskolā mācīties? Nu, vidējā dzīme. Centralizētajos eksāmenos un, nu, pa zemu, acīm redzot, katrā ziņā tajā skolā, kurā viņš arī pamatskolā gāja, tur ļoti maz kuri no tās klases, no tām divām vai trijām klasēm ir iestājās tajā pašā jo skolā. Jo tur palika tātad viena vidusskolas klase. Grūti pateikt, mēs pat mēģinājām noskaidrot un prasīt skolai šo vairākus jautājumus, bet nu, mēs saņēmam arī telefonā pat ir atbildi, ka tā ir konfidenciāla informācija, ar to skolu nedalīsies. Ja. Kopš kura laika mācība iestāde? Man bija tāds pats jautājums. Jo netika jau prasīt konkrēti skolēni dati, ja, tika prasīts, nu, cik jūs uzņēmat kā, tāds vai šāds? Kā un kāda ir viņu vidējā atzīme, kurš ir tātad pēdējais virs svītras, ja, ar kādu vidēju atzīmi? Nu, faktiski šāda informācija jau vajadzētu vecākiem sniegt nu, brīdi, pirms viņi pretendēja uz vidusskolas nu, šo te status. Vismaz pateikt vecākiem vai šiem absolventiem, ka pagājušajā gadā iestājās ar šādu zemāko atzīmi. Ja? Nu, tas būtu tas kaut kāds izejas punkts. Materiāls, jā. Jo tad skaidrs, jā, mēs šajā skolā tiekam, nē, mēs varam necerēt uz šo te skolu. Ja? Nu, šāda informācija mums nav bijusi pieejama. Ja? Bet tad mēs arī nu, tā kā nebūtu drusku paļāvušies, ka nu, ja jau pamatskolā gāju un attiecīgi ar to valodu tajā gan sākumskolā, gan pamatskolā mācījās, nu, tad arī attiecīgi varēs to valodu turpināt ar vidusskolā. Ja? Tava tā cerība, ka nu, netālu no mājām tavs dēls varēs, nu, ja ne tieši tajā skolā, bet vismaz kādā tuvējā skolā, lai tā loģistika nav pārāk sarežģīta mācīties, tā tad viss bija veltas cerības, nekas nenotika, visur bija šie atteikumi. Nu, vajadzēja jau klausītos gudros vecāks, kas tam jau bija gājuši cauri un kas teica, neuztraucies ar laiku, viss nokārtosies. Ja? Bet vai tad tu kā vecāks vari, nu, kā jūs minēji, iepriekš sēdēt pie logu un gaidīt, ja? Jo tajā pašā laikā tu var kaut ko nokavēt, piemēram. Tieši tā, ja? Tad bērnam ir jāizlaiž gads, nu, nosīt akadēmiskais gads. Nu, principā, tagad daudz teiks, Paulam vajadzēja kārtīgi mācīties to klasi, jā, vismaz uzdzīt to atzīmi, nebūtu nekādu problēmu. Tā arī bija, šādi komentāri tieši bija, bet nu, tā var komentēt tikai cilvēki, kas nav bijuši blakus, ja, vai kā saka, ar sveicu pie pūra stāvējuši. Ja. Jo gatavojamies rūpīgi, nevienu gadu, daudzus gadus sēdējām, mācījāmies un darījām, ko varējām.
Un, nu, jā, nu, protams, jautājums vienmēr par to video atzīmi. Tur arī bija komentāri par to, ka nu, nekas labāks par video atzīmi nav izdomāts. Jā, bet tajā pašā laikā, nu, piemēram, mums arī augstskolā, tad, kad mums aizstāv zinātnisko grādu, ja mums ir komisija, kurā ir 5 cilvēki, kur katrs no komisijas locekļiem izliek 5 atzīmes, sākot ar uzstāšanos, beidzot ar darba saturu, jā, tad viss pa vidu. Tātad tās ir 5-25 atzīmes, un no tām ņem vidējo. Ja? Un ir, starp citu, ļoti atšķirīgi, viens komisijas loceklis novērtē šo pašu studentu atzinīgi, cits ļoti kritiski, ja? Bet nu, tad no tām 25 atzīmēm par dažādiem kritērijiem tomēr nu, kaut kāds tas vidējais sanāk. Ja? Cilvēki jau ir ļoti, ļoti dažādi. Ja? Mēs zinām, vienam labāk padodās vienu priekšmetu kategoriju, citam kaut kādas citas, un un, protams, ļoti grūti tagad ņemt un pēc viena kritērija pateikt, nu, šis dar vai tas nedara. Ja? Tur bija arī smieklīgi komentāri, nu, smieklīgi, bet tādi pamācoši komentāri ja, par to, ka nu, bēbīši arī sāk rāpot dažādos vecumos, ja, viena agrāk un viena vēlāk. Ja? Un visi galvāk ļūst par cilvēkiem un staigā. Un tas, ka kāds sāk rāpot drusku vēlāk, tas nenozīmē, ka viņam kaut kas kaiš. Viņš un tas nenozīmē, ka jāsaka, viss tu vairs tālāk jā, nerāposi, šeit ir svītra, un, šeit ir svītra un paliec, kur esi, tas ir tavs līmenis. Nu, par tiem līmeņiem un par niansēm, vai visiem ir jāmācās vidusskolā, mēs turpināsim sarunu pēc maza brīža. Un tas vēl ir tāda situācijas, ka tu tagad vienā skolā dabūtu atbildi, un pēc brīža atnāk vēl viena atbilde, un tā ir labāka skola, bet to jau es tā iepriekšējā iesniedzu, un tad tu rauj tos dokumentus ārā, un tad skrien nesakal tajā skolā. Sarunu izšķirtspējas studijā un šodien jāsaka galvenokārt jau ar Paulu tēti Juri Smaļinski. Un es domāju, ka tagad ir laiks tev iepazīstināt ar to ārkārtīgi būtisko ierakstu sociālajā tīklā par Paulu un par tevi. Tas ir Pauls, mans dēls. Skolā, kurā viņš mācījās līdz 10. klasē, viņš vairs nav vajadzīgs. Bet viņš grib mācīties vidusskolā. Nē, viņš nav nesekmīgs. Arī tām skolām, kas mums ir atsūtījušas atbildi, puika mācībām 10. klasē neder. Varbūt bojās reitingu, vai vismaz neatbilst kritērijiem. Es gribu uzrakstīt tās labās īpašības un prasmes, kas viņam piemīt bez vidējās atzīmes cipara, kas var ietekmēt visu viņu nākamo dzīvi. Mēs esam dabā mācījušies dabas lietas, geogrāfiju, geoloģiju, vēsturi, etnogrāfiju, folkloru. Mēs kopā esam nostaigājuši pa savu dzimteni tūkstošiem kilometra kājām. Viņš ļoti labi lasa karti, orientējās, viņam ir labs ķēriens uz fotografēšanu, filmēšanu. Pauls ir ļoti sportisks, viņš labi spēlē klavieres, viņš labi zīmē un vispār ļoti lāga puika. Skolas izlaidumā draugi viņu raksturoja kā draudzīgu, muzikālu, azartisku laipnu. Viņš daudz labāk par mani izprot un izrunājās ar mīļo omu, kuras atmiņās un sajūta zīlēs, diemžēl mēs sākam pamazām pazust. Varbūt kādai skolai Pauls tomēr ir vajadzīgs un noder. Patiesībā taču viņš nemaz nav tik slikts. Viņa viens no lielākajiem trūkumiem ir tas, ka viņš nav teicamnieks. Vai par to ir jāsoda pusauģi, kas nav teicamnieki? Es domāju, ļoti pamācošs stāsts daudziem vecākiem, kur bērni nav teicamnieki, par kuriem varētu cīnīties katra vidusskola raušas ieraut. Zinu pat jauniešus, kas iesniedz dokumentus 12 vidusskolās un saņēma atbildes pozitīvas no 10. Un tad ir tā otra nometne, par kuru izglītības sistēmas darbinieks saka, visiem nav jāmācās vidusskolā. Tā nav domāta visiem bērniem, kam nav tik labi, jauniešiem, kam nav tik labas atzīmes. Nav jātērē valsts līdzekļi, apmeklējot vidusskolu, viņi var izvēlēties tātad profesionālās apmācības iestādes un paralēli tātad mācīties arodu. Tavs viedoklis par šo. Man absolūti nav nekādas pretenzijas vai iebildumi pret profesiju un tagad, nu, es šogad zinēšu apaļ jubilēju un es teiktu tā, ja es varētu iet mācīties, es noteikti
vismaz izmācītos kādu profesiju un darītu kaut ko tādu, nu, ar rokām tādu reālu. Bet ja? Ko tu esi izmācījies, tad pasaki, ka tev šķiet, ka to ar rokām neko nevarot izdarīt? Vispār es pēc izglītības esmu biologs, man ir bioloģijas maģistrs, nu, es vēl doktorantūrā biju iestājies arī lauksaimniecības akadēmijā, ekonomiku sāku studēt, bet, nu, promocijas darbam man nepietika spēku un laika tagad uzrakstīt. Bet es ļoti labprāt ietu mācīties par pavāru, piemēram, tagad īpaši pēc Covid, kad bija daudz mājās jāgatavo. Un ļoti daudz bērniem gatavoju ēst. Iemaņas tev praktiskās jau praktiskās ir, ja tagad vēl teorija klāt. tieši tā. Galvniecības labprāt mācītos. Man ir virkne profesija, kuras es labprāt, ja es būtu drusku jaunāks, iet un mācīties. Lai gan, nu, vecums jau nav nekad šķērslis, jā, un nekad nav par vecu priekš mācībā. No vienas puses šai tēzē, ko tu minēji, varētu piekrist, jā. Bet tagad iedomājamies, mēs nosēdinām 15-gadīgu puiku, jā. Viņam trako hormoni, viņš nav sev apzinājis savu vīrišķo dabu, viņš nav sev apzinājis kā vīrieti, vai kā viņš no pusauģa kļūst par vīrieti. Un tad mēs viņu nosēdam pie galda un sakam, tā, tagad tev ir jāizvēlās profesija. Jo pretējā gadījumā tu aizies videnē un ja neiesāsies augstskolā, tu nodeldēsi to soli. Ja? Tu būsi valstī parādā nauda. Jā, tev būs jājūtās vainīgām. Ja? Nostaisam viņam tādu stresu. Ja? Un tagad paņemam 1000 jauniešus, nu, lai būtu reprezentatīva aptauja, zinātniski pamatota. Ja? Un paprasam tajos, pareizāk sakot, puikas 15 gados. Un paprasam, cik no jums zina, kas jūs gribat būt? Jā, es gribu braukt ar moci, varētu būt viena versija. Jā, mēs par profesijām, ne par hobijiem. Kaut kur, nē, bet es saku tas, ko viņi gribētu darīt, un tad atbilstoši tam, kā viņiem šķiet, viņi piedzītu to profesiju. Nu, varbūt, bet vēl Elita, runājot par profesijām, kas vispār ir profesija mūsdienās? Ja? Tad, kad es mācījos skolā, vidusskolā vai pamatskolā, nu, tad bija skaidrs, tev būs viena profesija, tu visu būžu tajā profesijā arī strādāsi. Nu, apmēram tā ģeneralizējot. Ja? A, kas šodien ir profesija? Nu, protams, ir ārsti, kas specializējās konkrētā jomā un arī strādā tajā jomā vai skolotājs, piemēram. Bet es teiktu, ka ļoti liela daļa cilvēku mūsdienās ir universālie karēji, viņi dara visu, ja? Sākot ar apkopēju, beidzot ar grāmatvedu un marketinga direktoru un vēl visu pa vidu. Nu, piemēram, arī man sarežģītākais jautājums, ko mani bērni man ir uzdevuši mācoties pārkums skolā, teikt, kāda ir tava profesija? Ja? Man tas ir ļoti sarežģīti viņiem atbildēt, jo vienu dienu es lasu lekcijas Valmierā, otru dienu es Namībijas universitātē lasu ārvalstu studentiem lekcijas, pēc tam es trešā dienā vedu turistu grupu un strādāju pa gidu, ceturtajā dienā es esmu filmētājs, piektā fotogrāfs, šodien es biju šoferītis, arī kastis nēsāju, tātad biju krāvējs, un tagad tam 15-gadīgam puikam, kuram ir hormoni galvā, ja, viņam notiek organismu veidošanās, ja. Kāda tev būs profesija? Ja? Nu, viņš nevar to nu, bieži vien atbildēt. Nu, daļa var pateikt, jo es skatos, ir cilvēki, kuri tiešām zina, jā, es 15 gados, viņš jau 16 gados varbūt, ir gatavs tiešām būt par pavāru, viņam tas ļoti patīk, un vēl ir dažādas pieredzes, bet to nevar teikt par visiem, protams. Šo lietu nevar ģeneralizēt, ja? Jo mēs ļoti labi zinām, ka mēs nevar lietas vispārināt. Es varu ļoti īsumā izstāstīt savu stāstu. Es jau no bērnības zināju, kas, nu, faktiski nevis kas es būšu, bet kas man interesē. Es jau 3. 4. Klasē gāju pa kleistu mēžu vācu kolekcijas iežus, paraugs, sēnes, augs un tā tālāk. Man bija skaidrs, ka tas būs ar dabu saistīts. Sākotnēji es gribēju iet uz meža tehnikumu, man liekas, ka tajā laikā arī ogrē bija tas meža tehnikums, bet man tas bija skaidrs. Bet tad mans brālis, kur tur sap citu pazīst un kopā savulaik strādāja, viņš teica, tev vajag iet uz universitāti. Un es tā, hop, bet universitātē taču mācās gudri cilvēki. Ja, tur ir ārkārtīgi, nu, tas nav priekš manīm. Tur taču ir bioloģijas fakultāte. Jā, tur taču ir jāiestājās. Un man sarp citu bija ļoti slikts atzīmes ķīmijā, bet tajā laikā iesātos biologos ķīmijā, nu, pieciniekam bija piec baļu sistēmā jābūt. Un es ļoti saņēmos, un saņēmos es tieši vidusskolā. Jo, un tāpēc, ka tu zināji, ka tas ir tas, ko tu gribi. Jā, tas bija mans mērķis. Tad es ļoti precīzi to nospraudu, un vidusskola man personīgi, salīdzinājumā ar pamatskolu, tā bija atmoda. Un es teiktu, ka es varu pateikties vidusskolai par to, kad es iestājos augstskolā un caur augstskolu un universitāti,
Es aizgāju turismu, caur Latvijas universitātes turistu klubu Mārtiņu Plūmiņu, es sāku strādāt turismu jomā, un faktiski koš beigšanas es esmu strādājis arī šajā turismu jomā. Nevaru pateikt, kā būtu bijis, ja būtu bijis, bet man gribētos teikt, ka es šodien nedarītu tās lietas, ja es nebūtu aizgājis uz vidusskolu, tālāk mācījies biologos un tālāk ar to aizgājis. Kā tu domā, vai tad tām vidusskolas klasēm nevajadzētu paņemt, un ja nu pat tiešām tās desmitās klases laikā tavs pauls arī atrastu, nu ir cita lieta, ko es varu, ko es gribu, vai vienkārši tā šajā laikā izkristalizējas, nu tad viņš nedeldē to vidusskolas solu līdz 12. Klases izlaidumam, bet ātrāk dodas tajā virzienā, kurā viņš vēlas, vai tā arī būtu lieki iztērēta nauda. Kāpēc tik ļoti ir jācīnās? Tas, ko es vēlos saprot, jā, kāpēc tik ļoti šobrīd ir jācīnās par iespēju vidusskolā turpināt mācības cilvēkam, kurš nav absolūti nesekmīgs? Tie trīs gadi vidusskolā ir īpaši, ja ir ļoti labi skolotāji, tādi kā man, piemēram, vidusskolā bija minētajās jomās, Viņi ļoti, ļoti palīdz tam, var palīdzēt tam skolēnam atrast to virzienu, kurā, nu, kas viņam interesē. Protams, neapšaubām arī vecākiem ir ļoti liela loma, un ar citu, tad, kad arī mums bija šī situācija, kur viena pēc otras skolas atteicis, Paulam teicis, Paultā tā nav skolvaina, katram ir jāatbild pašam par sevi, un nu, tas tajā situācijā, kurā mēs šobrīd esam, tā ir arī nu, tava vaina, ja, par to, ka Nu, varbūt, ka vajadzēja drusciņu vairāk saņemties kaut kādā brīdī. Ja? Bet atkal par to saņemšanos, nu, jābūt kaut kādam impulsam. Nu, es pieminēju to savu piemēru. Es galīgi nebiju izcils skolēns, ne tu. Drīzāk otrādi. Būtu turpat, kur Pauls šobrīd, ja būtu principā, jā, tie laiki tieši tā. Savādāki. Pilnīgi precīzi tu to pateici. Man māma sauc pie direktors uz skolu par visādiem nodarījumiem. Bet tajā brīdī, kad... Nu, Pateicoties daudz apstākļu sakritībai, kas bija nu, gan pamatskolas beigā, gan arī vidusskolā, arī pateicoties bioloģijas manai skolotāji, Liesmai Āboliņai, viņa aizsūtīja manas bioloģijas olimpiādi. Sākumā tas bija rajons, pēc tam tā bija, nu, toreiz tā bija republika, ja, un es dabūju pirmo vietu Latvijā, man aizsūtīja uz lielo padomīs, cik mums bija 15 republikas toreiz laikam, ja atmiņa nebija. Tur es dabūju trešo. Bet tālāks pasauli man neaizsūtīja, jo, nu, nezinu, kāpēc. Un tajā brīdī man bija iespēja bez iestāju eksāmeniem gan Latvijas universitātē, gan arī Maskavas universitātē, bet kā tas bija bet tieši šajā konkrētajā specialitātē. Bioloģijā, protams. Jā, protams, bioloģijā, bet, nu, tā kā tas bija atmodas laiks, tad tādu variantu, kad varētu studēt par Maskavā, toreiz es pat neapspriedu. Ja? Nu, tas būtu tā kā tagad domāt vai studēt vai nē, nu, mēs neapspriedu šodien tādu jautājumu. Tad man tev Ļoti gribas arī uzjautāt tavu viedokli par to rāmi. Kāpēc tiešām ir tikai šīs kaut kādas atzīmes, kaut kāds papīrs? Kāpēc neviens neizrunājas ar šo cilvēku vismaz klātienes versijā? Kāpēc netiek jautāts, kādas vēl ir tavas intereses, kāda ir tavas sasnieguma? No tavas dēls, piemēram, es domāju, ir ļoti... Advancēts mūzikā, savā ziņā var teikt, ja, nu viņš spēlē klavieres, viņam interesē kultūra, ir kaut kādas lietas vai valoda, viņš labi zina, kuras vispār netiek ņemtas šajā te rāmītī vērā, bet ārpusē, ja mēs summētu to, kādas ir Paula vērtības, arī cilvēciskās, organizatoriskās, viņa komunikācijas spēja, Tās viņu paceltu varbūt virs viena otra, kam tā vidēja atzīme ir varbūt krietni augstāka. Mēs runājam par tām Rīgas skolām, ja, bet es saņēmu ļoti daudz vēstules, man atkal privātas. Nu, sākot no Sēlijas, beidzot līdz Kolksragam, teiksim tā. Mums vajag to Paulu. ja, kuras rakstīja, nāciet pie mums, mēs viņu ņemam. Bet, un tas bija ļoti sirsnīgi, protams, un mēs pat vienu brīdi, ar citu, arī tā padomājam, varbūt to dzīves vietu mainīt, jā, nu. Es jau arī tev ieteicu Paulam skolu, kur man likās, kur varētu viņu tieši, gribēt, jā. Tieši tā, bet mēs jau vēlīt runājam par sistēmu, jā. Labi,
tas ir jauki un cilvēcīgi, ka cilvēki palīdz. Un ka man raksta nevajag būt privātas vēstules, bet es teiktu, tā nav sistēma. Tā tiešām nevajadzētu būt. Jā, bet tad ir stāsts par to sistēmu. Nu kā? Jo tagad ir atrisināta Paula lieta. Vai tu turpināsi tātad risināt šo jautājumu, kurš piedod, bet pēc gada, varbūt pēc diviem, ja tu liksies mierā, būs atkal no jauna jāpārvar, atkal jāaiziet tam milzīgajam stresam un savā ziņā tādam nu, pazemojumam. Tas vienam otram var vispār uzdzīt milzīgas nepilnvērtības kompleksus un piedod, nav varbūt arī tik uzņēmīgi vecāki, kā tu šajā gadījumā. Es neticu, ka Pauls viens pats ar to būtu ticis galā. Nē, es domāju, nu, atkal bija daudz komentāru un bija arī tā, nu, ka nu, mani bērni jau ar visu tiek paši galā. Ja? Nu, tas jauki un ļoti sirsnīgi. Un tas ir normāli, ja? Bet ja mans netiek, tad tas mans pienākums viņam tomēr palīdzēt un atbalstīt. Un tas ir kā būt... Piedod, es tev pārtrauc, jo piedod tajā brīdī, ja kāda bērns ir ticis, tas neatrisina situāciju, ka tavs nav ticis. Un pakratīt ar pirkstu redzi, vajadzēja taču tikt, re kā tika. Tas nav vispār pat, nu, tā ir tāds sistēmisks mazliet... risinājums. Precīzi, jā. Tieši tā. Pirmajā reizē, nu, mēs visu laicīgi tā kā sākam darīt, ja, bet vajadzēja daudz ātrāk. Daudz ātrāk. Tad cik ātri varbūt jāsāk ir vispār no pirmās klases? Nē, nu, par to šaubu nav, jā. Nu, no bērndāras laikiem jau jāsāk, jā. Un faktiski arī... Un vispār, kad bērnu plāno, vajag jau par to domāt, jā? Nu, sāksim tieši, ar to. Tieši tā, jā. Bet, principā, ja tīri par tādām tehniskām lietām un iestāšanām, nu, tev jau mājā ir jābūt, māja vidū jau ir jābūt, jāseko līdz procesiem, jā. Jo arī dažādi iesniegšanas termiņi dažādām skolām, es runāju par Rīgas skolām, jā, es nerunāju par Rīgu Rēzekni vai Rīgu Liepāju, piemēram, jā. Arī, nu, liekas, kad vajadzētu būt tomēr, nu, visam vienotam vienā laikā, ja nevis vienā skolā tu sniedz, pēc tam sesim, ka tā jau tu esi nokavējis, jā. Tieši tā. Kas arī jocīgi, nu, tā ir viena pašvaldība, tad varbūt arī visur viena nu, it kā no vienas puses labi katra skola dar, kā grib, bet, nu, piemēram, kad mēs no tāda lietotāja viedokļa, no vecāka, no klienta viedokļa, ja tas nav ļoti ērti. Vai tas kaut ko mainīs? Nu, ir jau bijis arī kāds radio raidījums pa starpu šai mūsu sarunai, kur arī ir šis jautājums apspriests. Nu, es ceru, ka neklusēs arī tie vecāki, kuri to dara, un tādu nav mazums. Ja, un vecāki, kur es pieļauju, varbūt samierinājās, nepacēla balsi, un bērni varbūt palika ārpus vidusskolas, un vai mums tiešām ir tik nu, lieli tie resursi, lai mēs varētu tik izšķērdīgi nepiedāvāt šo vidējo izglītību. Tieši tā, jo mēs jau arī dzirdam, kad rekur tagad viena skola, piemēram, tur mums kaimiņos ir izbeigusi savu vidusskolu status, jo nav skolēnu, piemēram. Ja? Un tajā pašā laikā, ja tu gribi, tad tu nevari. Nu, kā Emīla nedarbos apmēram. Tad, lai es dzēru. Bet patiešām, tad kādā veidā vajadzētu šo jautājumu tavuprāt risināt? Nu, tevi uzaicina iedomājies tagad nu, tie ierēģi, kas veido visu šo dokumentāciju un ir izdomāti, izveidot šī sistēma. Un tu saki, bet tajā sistēmā ir vājais punkts. Tad uz ko tieši tu norādītu? Ko mainām? Nu, mēs dzīvojam digitalizētā laikmetā. Var aizbraukt te patās uz Tallinu un Tartu. Es arī drusciņi tajā brīdī paskatījos kaimiņos kādas sistēmas. Un tur tieši ir tāda sistēma lielajās pilsētās, un tā ir Tallina un Tartu. Ja? Tu atver datoru, kā es teicu, ieķeksē no daudzām skolām sev trīs piemērotās skolas un Un tas notiek digitāli, nav nekādā vestibilā jāiet, nekur jāpieāķē svešu dokumenti klāt, viss notiek. Un to tiešām var izdarīt, jo principā, ja es piekrītu, tam pusaudzim vajadzētu būt tam, kas to dara, nevis vecāki ņem atvaļinājumu tajā brīdī un kārto viņu lietas, ja? Nu, ja viņam nav tā vidējā dzīme tā kā vajadzētu. Tā kā tas ieteikums jau nevajag braukt nekur tālu, var te pat tās kaimiņos. Arī Skandināvijā ir izveidota šāda sistēma, kur to var ļoti ērti, digitāli
izdarīt nekur neejot, nekur nekāds dokuments, pasargu Dievs vēl ģimenes ārsti tur noslogot un tam līdzīgi. Vienādi termiņi, vienādi iesniegšanas laiki. Tu saņēmi atbildi un tu vairs jau es, piemēram, zinu cilvēkus, jā, kurš šeit ui, te vēl var pagūt iesniegt, nu jā, mani tā kā ņem tur pretī, jo mēs tajā sistēmā radām milzīto kļūdu, līdzīgi kā bērndārs rinda, ka tiek aizņemta un ir kāda 2000. Vieta, lai gan patiesībā reāli tie ir uz pusi vai pat vēl vairāk mazāk bērnu, kas tajā rindās stāv, jo tā tad ir šie pieteikumi visur. Bet, Eli, tu jau pat arī minēji to šo piemēru, kur iesniedz 15 skolās. Nu, vai, 12, nu, 12 un 10 pozitīvas nu, vai, atbildes. Vai vajadzētu būt situācija, kur man ir jāsniedz 10 skolās? Nē, pilnīgi noteikti. Nu, divās, trijās. Nu, pietiek. Nu, tieši tā, bet gribas izmēst, tāpēc, ka ir iespēja. Jā. Nav šī digitālā sistēma, kura nokontrolē, cik skolās tiek iesniegt dokumentu, un patiesībā tas ir nejēdzīgs resursu tēriņš, un ka patiesībā no tām 12 viņš skaidri un gaiši zināja divas, kurās viņš tiešām vēlētos. Mhm. Tā arī ir, nu, tāda, es domāju, mazliet mūsu, nu, sistēmas nekārtība, kura pieļauj šo te, nu tādu faktiski spēli, ja? Nu, un Elīt, es abrīnoju tos pedagogus, kuriem ir jātiek galā ar jo tev jau vēl pēc tam ir jāsūta apsprinājumi mēles, ka nu tev atnāk tā pozitīva atbilde, ka tu tiešām tur un ja tu esi būsi, un tu ja nāksi. Tu esi 12 skolās iesniedz, tu tiešām viņām visām 11 aizsūti, ka tās 11 ne, bet šajā tad jā, ja? Manā izpratnē tur ir vienkārši milzīgs haoss, kur kāds cilvēks sajūk prātā, ja? Ar neskaitāmiem mainīgiem, kas nemitīgi mainās. Ja? Un tad vēl ir tādas situācijas, ka tu tagad vienā skolā dabūtu atbildi, un pēc brīža atnāk vēl viena atbilde. Un tā ir labāka skola, bet tu jau es tā iepriekšējā iesniedzu, un tad tu rauj tos dokumentus ārā, un tad skrien nesakal tajā skola. Pie tur tam, bija tieši tāds gadījums. Tu fiziski rauj tos dokumentus. Šitā tu viņus ņem no vestibila laukā, ja, un skrien. Nu, mēs ir runājam par 21. Gadsimtu. Nu, jaujiet notikt lietām digitāli. Ja. Vai atkal, nu, viens elementārs piemērs, ja, piemēram, bija viens arī tehnikums, kur bija jāiesniedz atestāts. Ja. Un atestāts jāiesniedz kā JPG pielikums. Bet atestāts uz divām pusēm. Var tikai vienu pielikumu. Vienu ja, tad tev ir kaut kā, nu, es atvainos atkal par neakadēmisku termini, jāmuhļī, un tās divas lapas jādabū uz vienas, lai iesniegtu to atestātu. Jānokopē, jāsaliek kopā, vēlreiz jānokopē. Jā. Bet kāpēc, ja tu tā esi sistēma, tu neuztaisi tā, lai būtu nevis sarežģītā, bet lai būtu vienkāršā? Nē, Juri, te ir cits stāsts. Te ir, vai tu spēsi izdomāt, kā to izdarīt? Izej no lauka ārā, paplašina redzesloku un redz, cik tu esi attapīgs. Jā. Vai tu zvanīsi un šķendēsies, vai tu tiešām nokopēsi, saliksi kopā un vēlreiz nokopēs. Nu re. Un pieminēji to kopēšanu. To kopēšanu un to bija arī viens tehnikums, kur anketu jūs varat atrast datorā. Nevar atrast zvanu. Nu, jūs taču varat, cik jūs tālu atrodies no mums, saka, nu pustu. Nu, jūs taču varat atbraukt pie tās anketas. 21. Gadsimtā atbraukt pēc vienas A4 anketas. Nu, Melīt, par ko mēs runājam? Mēs tagad brīdi pasmaidīsim un pasmiesimies par to un turpināsim sarunu pēc maza mirklīša. Nu, vienā brīdī arī viņš tajā visā procesā ļoti iesaistījās. Viņš pats meklēja dažādas skolas, tehnikums, profesionāli tehniskās skolas. Viņš skatījās programmas, pētīja. Viņš ļoti iesaistījās, jo viņš saprata, ka ir ziepes. Sarunu ar Juri Smaļinski. Viņš ir dabas pētnieks un šodien galvenokārt tētis, skolēnu, divu skolēnu tētis, kuram nu, bija tiešām diezgan lieli šķēršļi jāpārvar, lai
dēlu iedabūtu vidusskolā. Nu, mēs te daudz un plaši runājām par visu to, kā tiek tērēti nervi, resursi, cik daudz aplamība ir tajā sistēmā. Tad vai atklāsi, kā šis konkrētais gadījums ir beidzies vai vainagojies panākumiem? Tā kā vecāki, gudri, kas jau daudz reizes šim visam bija gājuši cauri, teica, pagaidi, būs zvans, jā, bija beigās zvans, jā, ir skolā, vienā skolā ticis, pat savā mikrorajonā, nu, nosacīt netālu pat no mājā. Jo pieļauju, ka N skaits citu skolēnu ar augstāku atzīmi izvēlējās kādu citu daudz labāku, prestižāku skolu, ļaujot tavam Paulam tātad turpināt izglītošanos vidusskolā. Nu, tā varētu teikt, jā. Nu jā, no otras puses, tagad citi klausoties šo sarunu teiks, bet nav taču skolotāju pietiekami daudz, varbūt visi pēkšņi grib mācīties, un mēs varam atļauties atrast labus skolotājus vai vismaz jēdzīgus skolotājus tikai tai daļai, jauno cilvēku, kuri patiešām ir, nu, labinieki, bija kādreiz tāds vārds, ja, ar potenciālu, ka viņi varēs varbūt pat skolu pavilkt uz augšējā skolu reitingu sarakstā. Tavi argumenti. Nu, tad ko darīt? Nav skolotāja, nav to vidusskolas klašu, nav naudas tik daudz, lai skolas uzturētu labā līmenī, un vieglāk tiešām tad ir aizvērt un viņu nav. Nu jā, bet kas ir valsts nākotne, mūsu labklājības pamats, mūsu kā nākotnes senioru pamats, nu tie ir izglītot sabiedrību, izglītot bērni, ja, nu, kāpēc mēs viņiem gribam to liekt darīt. Nu, tas jautājums, ko tu uzdevi, nu, tas drīzāk būtu adresējums izglītības ministrijai un ministrijai, ja, dodiet cilvēkiem iespēju. Ja, nu, tiešām nav tā, ka jaunieši, jebkurā vecumā ļoti precīzi zina, ko viņi darīs nākotnē un kas viņi būs, kādas profesijas izvēlēsies, tāpēc jau ir arī skolās ir šīs atvērtās dienas un dažādi speciālisti un stāsts un iepazīsti, un nāk arī no augstskolām un stāsts par iespējām studēt arī tehniskas, piemēram, nozares, ja, jo, nu, mums, piemēram, arī tehniskajās nozarēs ir ļoti akūts studentu trūkums, piemēram, mums turismu dažkārt studenti joko, bet droši vien, ka nav joks, saka, kāpēc jūs atnāciet turismu studēt? Tāpēc, ka tur matemātika nav jāzina. Ja. Mums arī nāk studenti, kas nezin, kas ir ar ko šķirās secinājums no novērojuma. Es ļoti precīzi atceros jau no savas pamatskolas, kur ir mums ķīmijas skolotāja teica, ja izkrīt nogulsnis, tas ir novērojums. Bet secinājums ir tas, kad ir notikusi jaunu apmaiņas reakcija, un tāpēc tās nogulsnes ir izkritušas. Ja, tad mēs faktiski arī pirmajā kursā bieži viens savus students māca tādās pamatlietās, kā uzrakstīt tekstu, kā strukturēt tekstu. Mēs faktiski darām kaut kādu darbu, kas mums nebūtu īsti jādara, ja, jau augstskolā. Galu galā iemācīt, ja tu esi veicis pētījumu, izdarīt no šī pētījuma secinājumus, nevis novērojumus. Bet man šķiet ārkārtīgi, nu, bēdīgi tas, ko tu saki, jo tātad tie ir vidusskolēni, kur ir iestājušies augstskolā. Viņi ir izgājuši, viņi tātad ir atbilduši, ja, tiem labajiem kritērijiem, vai citi atkal teiks, nu redzi, kā ir, ka tādas viduvējībiņas, tādi švakie skolēni izvelk cauri to vidusskolu, un tad augstskolā nabaga pasniedzēja dabū un cīnīties un tos robus kaut kā aiztūcīt. Nu, jādomā jau, ka nāca tomēr vienu no labākajiem, ja? Bet ja tie ir labākie, tad jautājums atkal ir par sistēmu. Nu, tad kāds varētu būt šis sistēmas uzlabošanas veids tavā skatījumā, augstskolas kontekstā? Tu arī minēji, kad nav skolotāji. Nu, es esmu pedagogs kopš... Nu, tagad īsti varbūt neatminējušos, bet nu savus gadus 20. Un... Mēs no savas puses ļoti esam centušies tiem jauniešiem iedot kaut kādu uguntiņu un deksmi un iniciācijas un tam līdzīgi. Piemēram, viena no lietām, ko mēs esam darījuši ar savu kolēģi,
Ivēt Drūvskalni, mēs esam organizējuši studentu lauku prakses, nu, līdz Covid laikam, faktiski mums bija kāds 8 vai 9 prakses, kur mēs iešām ar studentiem, ejam ekspedīcijās, ejam dabā, strādājam ar uzņēmējiem, strādājam īpaši aizsargājumās dabas teritorijās, kur viņi dara reālu darbu, tas viņiem nav viegli, jo tas ir fiziski grūti un arī garīgi tas nav. Tajā brīdī viņi ir diezgan dusmīgi uz mums parasti. Un daži pat sūdzās mammām, tad es piebildīšu, ka viņi pilngadīgi, bet vienalga tas notiek, un tad mammas mums zvan atkal. Un saka, mēs televīziju pie jums aizsūtīsim. Ja? Tā mēs cīnāmies, bet tad, kad viņi ir jau absolventi un aizgājuši jau savās darba gaitās, un kad mēs tiekamies kaut kādā darba sakarā vai citā veidā, viņi saka, ziniet, tā studenta lauka praksa bija faktiski mūsu studiju laikā viens no labākajiem, ja ne pats labākais pasākums. Tāpēc, ja tu man prasi ieteikums, mans ieteikums ir iet, strādāt un darīt visu, ko tu pats, nevis kāds cits, ja, jo mums ir pieņemts tas, ka nu, kādam citam tas ir jādara, ja, gan jau kāds cits to izdarīs. Pašam ir jāiet, pašam ir jāstrādā un pašam ir jādara nu, tas tā, lai tas būtu izdarīts, cik vien labi tu to var izdarīt. Nu un tagad arī mazliet par Paulu pašu iesaisti visā šajā. Cik daudz paveic Pauls, kurā brīdī viņš ļāva pieslēgties tev un cik varbūt nepatīkam un aizskaroši bija brīžiem komentāri, rekā tētis to puiku, tur bīda, bet puisim taču, nu, tas viss neinteresē. Rekā vecākiem ir svarīgi, nevis bērnam. Nu, ja faktiski, jebko, ko tu ieraksti sociālos mēdījos, tu nu, riskē, ka kādam par to būs viedoklis, jā. Es gan parasti ļoti tāds neitrāls tēmas liek, bet arī tad cilvēki pamanās kaut ko uzrakstīt. Nu, es tam procesam sekoju, protams, no starta līdz finišam un arī pirms tam, protams, no vienā brīdī arī viņš tajā visā procesā ļoti iesaistījās, viņš pats meklēja dažādas skolas, tehnikums, profesionāla tehniskās skolas, viņš skatījās programmas, pētīja, viņš ļoti iesaistījās, jo viņš saprat, ka ir ziepes. Jā, un tas ir labi, jo arī, nu, vērojot varbūt jauniešus kopumā man ir radies tāds iespējas, nu, ka viņi tā diezgan mierīgi tās, mierīgāk jo nekā. Jo Pauls bija mierīgs līdz zināmam brīdim. Nu. Jā, bet viņi vienalga ir, šī paudze, viņi ir daudz mierīgāk nekā mēs. Nu, mēs ņemamies, stresojam, jā. Un es nezinu īsti, vai tas, vai varbūt, ka tas arī ir, nu, kaut kur vidusceļš pareizs. Nu, pag, tad pasaka, kuram bija svarīgāk tikt tajā vidusskolā? Paulam vai vecākiem? Neapšaubāmi, kad tas bija svarīgi arī. Nu, varbūt arī pat svarīgāk. Paulam. Un tas ir, tā, es domāju, tā ir godīga atbilde, jo nav tur ko slēpt. Bet paldies viņam, ka viņš nepateica, klausies, tēti, nokārto, izdarīsi. Iešu videnē. Nē. Ja tev tik ļoti vajag. Ja tev tik ļoti vajag. Jā. Tev tik ļoti vajag? Nē. Es jau pašā sākumā arī teicu, ka ir ļoti jēdzīgi un ļoti labi, ja jaunietis apgūst uzreiz profesiju. Nu, protams, un video izglītību, jā. Bet, nu, atkal, ja viņš zina, ko viņš tajā brīdī grib apgūt, bet aiziet kaut kur, nu, tāpēc, ka draugs tur aizgāja, vai tāpēc, ka tu mājai, vai, nu, ātrākais, ko es atradu internetā, nu, tas arī nebūtu pareizi. Un te ir tā svarīgā nianses, ka tā vidusskola tomēr tev ļoti paplašina to piedāvājumu paleti, ko tu varētu vēlēties, ja? Tavu vēlēšanās iespēju un tās arī realizēt. Bet tagad es tev vēlos uzdot pāris, nu, tādu asociatīvu uzdevumu, proti es tev nolasīšu vārdus un tev vienā vārdā, nu varbūt divos, jāpasaka vai nu asociācija, vai tu var estāt pat ar citu vārdu šķiru, nu tad klausies un komentē. Pārliecība. Ar ko man tas asociējās? Jā. Nu, ar to, ka cilvēks zina, ko viņš dara. Nu, drosme, piemēram. Naids. Nu, kaut kas ļoti slikts.
slikta sajūta, ka no kuras, ja vien tāda ir iezagusies, tev ir jātiek vaļā, jo ar naidu tu tikai sabojā savu dzīvi. Tauta? Nu, tauta tie esam mēs. Kauns? Nu, kaut kas tāds, ko tu neesi labi izdarījis. Vara? Nu, arī nekas ļoti labs. Negribētu piedzīvot šo sajūtu. Bailes? Kaut kas jāpārvar. Drošība? Nu, vecāki lielā mērā ir drošība. Vienaldzība? Ļoti slikta lieta. Man liekas, ļoti daudziem cilvēkiem šobrīd piemītoši. Fanātisms? Nu, ja pareizā gultnē, ļoti labs. Un izšķirtspēja? Nu, kad mēs redzam vairākus punktus un nofokusējamies uz konkrētu punktu. Nu, un tagad tev jāizšķiras par konkrētu problēmu vai tā, kas tev šobrīd šķiet Latvijā ļoti aktuāla un neatliekam risinām, vai iepriekšējā raidījuma skolotājs Gunits Putns pieteiktā ir būtiskāk un tā. Gunita teica, ka ir jārunā par visu, arī par nepatīkamām tēmām, ir jāizrunājas un jāsadzird vienam otru. Nu, noteikti, kad izrunāšanās ir vajadzīga, nu ne jau velti mēs šodien runājam par šo konkrēto gadījumu, jo, ja tas arī palikt neizrunās, nu tad droši vien tas kaut kur, nezinu, krātos, ja, kā mēs latvieši sakam, rūgtums paliek, bet ja izrunāta tomēr kaut kādā mērā tas ir izrunāts. Izrunāts nozīmē, ka varbūt šī izrunāšanās dod kaut kādu ķēdes reakciju kaut kādiem citiem procesiem, kas atkal palaiž nākamos procesus. Sadzird kāds, kurš tieši strādā ar šo jautājumu. Un vēl viņa piebilda ārkārtīgi tā romantiski un skaisti, ir jāmācās neskatīties cauri otram cilvēkam, bet jāiemācās viņu saredzēt. Nu, skatoties cauri, jā, mēs varam palaist kaut ko garām būtisku. Prieks, ka Pauls tika saredzēts, un es ļoti ceru, ka saredzēs kļūdas šajā izglītības sistēmā arī tie cilvēki, kuri tās var labot. Un tu viņiem esi gatavs palīdzēt, vai ne? Noteikti. Paldies tev liels!